Šodien raidījumā skatieties. Vidu ģenerāla direktori tieks ar uzņēmējiem Valmierā. Līdz ar silto laiku pieaug bērnu traumu skaits. Aizvadīts otrais Puna spēles festivāls. Lai uzlabotu sadarbību ar uzņēmumiem, Valsts ieņēmuma dienas ģenerāldirektora Baiba Šmita Roķi tikās ar Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras pārstāvjiem un reģionu uzņēmējiem Valmierā, lai runātu par veiksmīgu savstarpējās sadarbības veidošanu un uzklausītu uzņēmēju jautājumus un bažas. Izdomāt katrs vienu konkrētu lietu, kas būtu jāmaka. Viena no diskusijā pārunātajām tēmām bija par atliktajiem nodokļu maksājumiem, jo bijuši gadījumi, kad uzņēmums nespēja konkrētā laika periodā tos samaksāt. Valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektora Baiba Šmita Roķi apstiprina, uzņēmējiem Latvijā tas ir aktuāli. Ir tīpaši mēs to jūtam kādas finanšu krīzes gadījumā, kur krītās strauji apgrozījums vai cilvēkiem Latvijā kopumā patēriņš mazinās, tad uzņēmējiem ir grūtības ar naudas plūsmas aprit un tad arī nodokļu. Samaksas kaut kādā konkrētā periodā ir apgrūtināta. Bet es gribu aicināt visus uzņēmējus nebaidīties runāt ar valsts ieņēmuma dienestu. Jūs atnākat un pasakat, man šī brīdī nav naudas, ko samaksāt nodokļos, bet es to varēšu darīt pēc pusgada. Mēs šos nodokļu maksājumus varam sadalīt uz 6 mēnešiem, uz gadu, dažos gadījumos pat līdz 5 gadiem. Valsts ieņēmuma dienas ģenerāldirektori gan norāda, tas gluži nav saistīts ar nodokļu slogu, jo Latvija tomēr ir viena no labvēlīgākajām valstīm uzņēmējiem un investoriem. Es piekrītu, ka darbspēka nodokļi ir Latvijā mazāk konkurētspējīgi kā citās Baltijas valstīs, tepat kaimiņos Lietuvā vai Gaunijā, tad pieņemsim salīdzinājumā ar Skandināvijas valstīm, mēs esam ļoti privileģētā stāvoklī. Par to, vai Latvijas nodokļu sloks ir daudz lielāks kā citās valstīs, tas ir skatoties, kurām valstīm mūs salīdzina. Tax Foundation pētījumā Latvija ir otrā vietā aiz Igaunijas par to par labvēlīgākiem nodokļu režīmiem. Mums jau tā LTRK tā pozīcija ir tāda, kad faktiski, nu, teiksim, mazajam biznesam vajag atsevišķu regulējumu, nu, jo skairs, kad mazais bizness līdz kaut kādam līmenim, līdz tur darbinieku skaitam, līdz kaut kādam apgrozījuma slieksnim, nu, viņš nav objektīvi spējīgs samaksāt, nu, tādu pavilktādu nodokļu slogu. Un arī faktiski mazam biznesam ir cita loma ekonomikā. Faktiski mazā biznesa loma ekonomikā ir nodrošināt sev ienākumus, savai ģimeni ienākumus. Tāpat arī uzņēmēji pauž bažas par niansēm valsts ieņēmuma dienesta pērni izveidotajā un kopš februāra beigām publiski pieejamajā reitingu sistēmā. Tā ar burtu apzīmējumu parāda, cik godīgi ir uzņēmēja darbība. Kā uzņēmums maksā nodokļus un vai uzņēmuma darbinieka algas ir konkurētspējīgas reģionā. Taču tieši uzņēmuma darbinieku mēneša algas dažas uzņēmumus ierindo zemākā reitingā tikai tāpēc, ka tā saucamais reitingu sistēmas algoritms neatšķir pilnu darbu slodzi un pusslodzi. Valsts ieņēmuma dienas ģenerāldirektors stāst, šis jautājums jau ir dienas kārtībā. Daudz uzņēmēji arī nodarbina cilvēkus, kuri nestrādā pilnu darbu laiku, un tad šī algoritmā varbūt tādas lietas nav ierēķināts. Tie satraukumi, ko mēs uzklausam, jo arī reitingu sistēma ir kā tāds digitāls rīks, jā, bet tas ir dzīves organisms, kuru noteikti var pilnveidot un attīstīt, un šie jautājumi palīdz arī mums piedāvāt labākus produktus. Plānots, ka šāda tikšanās Valmierā tiks atkārtota rudenī. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras prezidents norāda, ir redzams, ka valsts ieņēmuma dienests jau ir kļuvis draudzīgāks uzņēmējiem. Savukārt Baiba Šmita Roķi norāda, svarīgi ir veidot apusēju sadarbību ar uzņēmējiem, jo līdz šim valsts ieņēmuma dienests esot vien administrējis nodokļus, nevis sniedzis pakalpojumus uzņēmējiem. Braukt ar skrejritani, lēkāt pa batutu vai peldēt pirmajā brīdī šķiet nevainīgas izklaides bērniem. Tomēr tās bieži vien kalpo kā iemesls nopietnām bērnu traumām. Kā norāda Bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā, pateicoties siltajiem laikapstākļiem, bērnu traumu skaits atkal ir pieaudzis. Visvairāk mazie apmeklētāji nāk ar sūdzībām par roku, tad kāju un jau retākos gadījumos galvas un mugurkaulu traumām. Un kā bērni šīs traumas gūst, ja, tā tas pamatā ir kritiens, biežākais mehānisms, tas ir kritiens gan no sava augstuma, gan piemēram arī, nu, tu kāds uzkāp kokā, kāds lec pāri žogam, ja, kāds nokrīt no velosipēda, ja, tā tad principā šādi te dažādi veidi kritieni ir tas, kas, nu, teiksim, izraisa to traumu. Arī Vidzemes slimnīcā novērams bērnu traumu pieaugums, tomēr ārsts Aivars Borovskis norāda, ka situācija vērtē salīdzinoši labi.
arī ir pieaudzis nedaudz, bet nu, nav tā kā katastrofāli pieaudzis, kā tas ir bērnu slimnīcā, pāri pa 100 bērniem tiek nogādāti, bet nu, tomēr jūtams ir, kad ir brīvlaiks, bērni brīvā dabā, silts laiks, kas ietekmē aktivitātes, un, protams, tas arī noved pie tādām sīkākām traumām. Īpaši siltajā laikā vecākiem esot jāpievērš pastiprināt uzmanību bērniem, jo traumas var būt dažādos veidos. Uzrunātie vecāki stāsta, ka cenšas uzraudzīt bērnus vairāk dažādās izklaižu vietās, taču traumas gūtā patreizēm sanākot. Es domāju, vienmēr ir aukli, kā man brālis ir, ja, kas pieskatā, un es domāju, jā, vienkārši jāpieskata, vairāk varbūt ir, bet mums traumas arī gadās, bet nekas nopietns. Paliek aktīvāki, gan laukumiņos vairāk spēlējas, gan arī pie ūdeņiem. Protams, ka jāpievērš uzmanība arī tas pats saules krēms. Ar bērniem pašiem varbūt vairāk jārunā, jāstāst viņiem, kādas varbūt sekas tam, ja tu darīsi to un to, varbūt tas palīdz vairāk. Ir saulīte, ir karstums, arī mašīnas uzkarsta, un respektīvi tam ir jāpievērš. Tas jau aiziet automātā, ja tā drīkst teikt. Bet principā, jā, nu, visu laiku acu priekšā uzmanība tiek pievērsta. Tādā karstā laikā vajag vilkt cepurītes, un tas ir pareizi, jā, un viņu viegli vajag apģert, un viss. Arī bērnu slimnīcas ķirurgs uzsver, ka ne tikai kritieni izraisa traumas, bet, piemēram, bērns var pārkarst un gūt nopietnus apdegumus. Tāpat jābūt uzmanīgiem pie peldvietām, kā arī spēlējoties ar mājdzīvniekiem, jo ir vairāki gadījumi, kad pēc palīdzības vēršas ar dzīvnieku kodumiem. Taču trauma antirekordi gūti tieši salīdzinoši jaunos izklaižu veidos. Viennozīmīgi, kas mums ir jaunienākumi, ir elektroskūtera radītās traumas, kas ar katru gadu šis skaits pieaug, jo vienkārši pirms gadiem 10 tādu rīku praktiski nebija. Un attiecīgi arī viņu radīto traumu nebija. Ja? Ir citas pozīcijas, kas piemēram nu, tās pats minētie apdegumi vai tie paši dzīvnieku kodumi, kas praktiski nemaina. Jā, teiksim, bet dažādi šie te braucamrīku traumas, viņas ir diezgan ievērojami pieaugi, jā, tāpat tās arī šīs te batutu izraisītās traumas, jā, nu, tas ir arvien populārāk. Savukārt, tuvojoties Līgo svētkiem un Jāņiem, ķirurgs aicina būt piesardzīgiem, lecot pāri ugunskuram, kā arī, piemēram, cepot kaut ko uz grila, jo arī tad bērni var būt apdegums, piemēram, pieskaroties karstai virsmai. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravenieks, Vidzemes televīzija. Satikšanās un spēles prieksmalēniešiem aizvadīts jau otrais Puna festivāls pulcējo dalībniekus Viktora Ķirpa Atis muzejā Vidzemes lauku sēta. Pērn festivālā dalību pieteikušas 15 komandas, bet šogad ar teātra uzvedumu un līksmām sarunām spēlē pulcējās 60 spēlētāji, kopā izveidojot 30 komandas. Mums ir no Masalaces, ir no Palsmanes. Alūksnes novacis, teiktu, ir ļoti plaši pārstāvēts, gan pilsēta, gan arī pagasti. Tāpēc ir šis te stāsts par to, kad mēs braucam pie spēlētājiem, tātad visa gada garumā mēs ceļojam pie spēlētājiem, no kurienes ir nākuši viņi, tur mēs organizējam punu un braucam ciemos. Šīs spēles vēstura meklējumi jau pirms vairāk nekā 200 gadiem, kad to sāka spēlēt Malienas pusē. Ļoti liels prieks, ka mūsu tradīcija kļūs ļoti populāra, un šajā tradīcijā iesaistās pavisam cita sabiedrības grupa. Respektīvi tie, kas varbūt ikdienā nepiedalās nu, lielākā daļa vismaz citos kultūras vai sporta pasākumos. Tā kā tas manā skatījumā ir ļoti svarīgi, jā, gan šajai sabiedrības grupai, gan visam mūsu novadam. Viena no senākajām vietām, kur šī spēle spēlēta, ir Saļņu mājas. Spēles komandā ir divi cilvēki, un pie galda cīnās četri. Notiek lielīšanās, solīšana, taču nepieciešama arī stratēģiskā domāšana. Kārtīgam punu spēlētājam jāprot labi rēķināt ir. Viņam jāprot skaitīt punkti, jāprot skaitīt stiķi, kas ir izgājuši, kas ir kādi masti ir izgājuši kāršu, tā kā viņš ļoti attīsta cilvēku domāšanu. Šī spēle ir varētu būt teikt par pamatu ļoti daudzām spēlēm. Ja mēs skatāmies uz zoli, tad šeit ir trumpi. Ja mēs skatāmies uz duraku vai uz cūkām, kā viņi dažādi sauc, tad šeit tiek ievēlēts trumpis. Ja mēs skatāmies uz brīdžu, tad notiek solīšana. Tā kā varētu būt, ka punts bijis vēl senāks par visām šīm spēlēm, un viņas pēc tam ir atvasināts tieši no puna. Kamēr dalībnieki aktīvi nodavušies spēles priekam, uz ugunskura tapa arī Saļņu mājas puna zupa.
Un šogad festivāls ir īpaši arī ar to, ka iznācis pirmais izdevums – Puna vēstis, ko katrā tikšanās reizē dalībnieku stāsti un pieredze papildinās. Pastāstiet, ar kādām sajūtām jūs braucat šo spēli? Oi, ļoti lieliskām sajūtām, tāpēc, kad mēs satiekam te draugus, mums ir komandas biedri, mums ir draugi, un tā ir tāda ļoti laba atpūta. Katram ir arī savs vērtējums par to, kāda tad ir Puna spēle. Azartiska. Interesanta. Aizraujoša. Vienkārši jauka. Un kā jums patīk nav iesaist desmit, cik forši ir? Mana. Desmit. Desmit. Festivāla būtība ir labi pavadīt laiku, un lai dalībnieki justos priecīgi pat tad, ja spēlē kādu reizi nepaveicās, viņiem sarūpētas keramiķa Uģa Puzuļa īpaši Puna festivālam darinātas medaļas un kausi. CAVTU Valmiera informē, ka turpinot pielāgot autobusu kustības sarakstus vilcienu satiksmei, no 1. jūnija būs izmaiņas Valmieras pilsētas maršruta autobusu kustībā. 14. maršruta autobusas pieturvietā stacija pienāks 9:55 un 15:27. 6. maršruta autobusu no pieturvietas stacija izbrauks 9:27. 9. maršruta autobusu no pieturvietas stacija izbrauks 13:25. Plašāk vtuvalmiera.lv.